Jūs tiekat apcietināts, nekavējoties nākat man līdzi. Un šeit ir random braucošam izkasts mašīna. Tāpēc, ka viņš tos atkritumus neniedeva mums. Jūs atriesiet advokātu. Nu labi. Par to runāsim citā apciesa prāvā. Lūdzu gaismu. Runājot par lietu. Jūs bet. Uj, galva nesīšķiet. Bet. Aizvien tā galva. Labi. Atvainojiet. Tiesnes spēlējās ar galvu. Pīpīs. Jūs to neredzējāt. Oj. Labi, tā ir mašīna. Lūdzu. Nē, neizslēdziet gaisu. Nē, lūdzu. Nē, tātad. Atvainojiet, man tas bija smags vajās. Es to nevaru pārties. Wow! Atvainojiet, es ir problēmā. Un laikam no kalna lido lejā milzīgs trailers. Un atrast palīdzīt. Un mati. Tauk nesadāt. Un helhopis eksplodēt. Danīt. Baba.